Ir karsta jūlija svētdiena. Dodamies uz Tallinu, lai no turienes sāktu savu burājienu pa Somijas arhipelāgu. Ūdens ir stihija. Latvija ir jūras lielvalsts. Mēs dzīvojam pie jūras, mēs kuģojam pa jūru, un jūra ir visu mūsu sirdīs. Jūsu uzmanībai raidījums Nautika. Dzīve uz Viļņa. Tallinas ostā šovakar ir mazliet vējains, bet tuvākās dienas prognozes solās būt ļoti laba. Tā kā mums ir visas cerības uz lielisku atpūtu un vieglu burājienu. Nakšņojam Tallinas ostā uz jahtas, lai no rīta dotos tālāk uz Somiju. Esam sākuši savu ceļu uz vietu, ko Somi sauc par Porkalu. Smidzina maziņš lietutiņš, bet jūra ir mierīga. Tā kā izskatās, ka iesim ar motoru. Komandā esam 7 cilvēki un gandrīz 2 mēnešus vecs kucēns, kuram arī par visu ir savs viedoklis. Atmosfēra uz klāja ir ļoti laba. Navigācija šeit ir diezgan sarežģīta, tāpēc sekojam visam līdz kartē, kaut gan stūrē autopilots. Pēc dažu stundu pārgājiena esam ieradušies Porkalas ostā. Mazliet atpūtīsimies, paēdīsim, pastīsimies apkārtni un, protams, aiziesim uz saunu. Palielā šķūnī ir iekārtots restorāns. Protams, pa Somijas cenām un ar īso somu restorānu darba laiku. Bet citādi te viss ir garšīgi un tīri omulīgi. Pašiem jānoslauka krēsli, galdi, drusciņi piepalīdz arī oficianti. Esam gatavi pasūtīt. Ēdienkarti mums atnes uz tāfelītes. For me also. 3 then. Kas te notiek? Mēs esam tikko pēduši, bija ļoti garšīgi. Ēdām picu, ēdām lasi, dzērām kolu. Brokastošana parasti notiek uz jahtas. Miers, klusums, daba un garšīgas brokastis. Tas ir tas, ar ko asociējās šādi ceļojumi. Ļoti daudz cilvēku ceļo divatā, kā piemēram šīs pensionāra pāris no Krievijas. Vīrs pie stūras, sieva matrozes. Arī te redzam, kā jauna somu ģimenīte pārītis divatā ceļo ar diezgan simpātisku laivu. Veids, kā apceļot un apskatīt apkārtni, skriešanu. Kārlis to dara katru dienu un atnes uz laivu visinteresantākos un smukākos kadrus. Savukārt Ronis un Agnese katru rītu jogo. Mums ir pienācis brokastu laiks. Parasti pāēd, saplāno maršrutu un dodās uz nākamo ostu. Šodien dosimies uz Helsinkiem. Stāvēsim pašā Helsinku centrā un būs neliels kontrasts dabai. No mežmalas uz betona džungļiem. Kuģojoši suņi Somijā nav nekāds ērtums. Somi mīl dzīvniekus un ņem tos līdzi savos ceļojumos. Pilniem vēderiem, saulainā mierīgā laikā, ar labu garstāvokli, stūrējām starp daudz mazām saliņām, izmainoties ar daudz dažādām jaktām un motorlaivām, dodamies tieši uz Helsinkiem. Kā jau teicu, stāvēsim pašā centrā. Vietu ostā mēs atradām internetu lapā, kuru to uzreiz arī rezervējām, apmaksājām. Te šī jahtošana ir ļoti attīstīta.
Tāds vispār pieņemts standarts ārzemju jaktklubos. Tas, ka var noīrēt velosipēdus. Velosipēds ir viena no ērtākajām lietām, ar ko apskatīt pilsētu. Suņu velosipēdi, diemžēl, bija nomā beigušies, tāpēc suņuks tika pie jaunas kaklasīksnītes. Galda spēles ir viena no lieliskākajām lietām, kas palīdz kārtīgi izsmieties un pavadīt laiku. Tās mēs spēlējam gandrīz katru vakaru. Nē, bet man nav mērķis atstāt kaut kāds vieglākas, labākas, smukākas. Nē, mērķis pilnīgs kuku, visvairāk es atbilst pēc tavām domām. Man nav jātaupa neviena sev. Man patīk, man ir suns ar monologу. Man patīk, vajag, tas es nedošu nevienu. Te viņi salikšu tagad. Ja jūs pētīsiet, jā, es salikšu tur, ja jūs pētīsiet, tad pētat lūdzu visus, labi? Nevis tikai... Būs jāskatās, ko citi skatās? Nu, nevajadzētu. Līdz ir tāda, jūs būs jāuzmet, kur ir manējā, ar nosaukumu pilnīgs kuku. Jūs jau zinat, kur ir jūsējā. Neuzliks noteikti. Un jūs būs jāuzmet beigās, kur ir manējā pilnīgs kuku. Bet tagad lūdzu, kad pētam, ja? Pētam visas vienlīdzīgi, ja mēs pētam. Ja jautri paiet visa diena, tad bieži vien vakarā, lai sasmietos, pietiek tikai parādīt pirkstu. Un neko daudz vairāk arī nevajag. Kārtējais rīts un plānojam ceļu no Helsinkiem uz Bārusundu. Kā jau teicu, te ir daudz saliņas, seklumi, dziļumi, akmeņi, bojas un diezgan liela satiksme. Tāpēc tas ir jāizdara sevišķi rūpīgi. Mūsdienās jau ir baigi ērti to visu izdarīt planšetē, mobilā telefonā. To visu pēc tam var ielādēt jahtas navigācijā un atliek tikai sekot līdzi, kā maršruts tiek realizēts. Maršruts saplānots, bet šodien bez vēša. Toties saule mūs lutina. Dodamies ceļā ar motoru. Palaižam garām 3 lielus prāmjus. Un dodamies slalomā caur saliņām. Šodien kuģošana neizskatās sevišķi grūta, drīzāk pat otrādi, tātad kārtīga atpūta un zvilnēšana saulītē. Turklāt Somijas daba mūs lutina ar skaistām ainavām. Redzot šos skatus, izzūd jebkurus šaubas, kāpēc gandrīz katrai somu ģimenei ir kaut kāda laiva, jahta. Vai vismaz draugi, kas viņus regulāri pavizina. Esam ieradušies nākamajā ostā, gatavi atkal nezināmajam. Šo salu sauc Bāruzundu. Tā ir 11,6 kvadrātkilometrus liela un tajā dzīvo 57 cilvēki. Uz šo salu brauc daudzi no tuvākajām saliņām, galvenokārt pēc pārtikas un ūdens. Te ir arī restorāns, veikals, un pats interesantākais viņiem ir pašiem savs prāms, kas nepilns 200 metrus pārceļ pāri uz kontinentālo Somijas daļu. Mēs jau zinājām, ka Somi savos ceļojumos ņem līdzi mājdzīvniekus, bet tik daudz mājdzīvnieku uz laivām, kā šajā vietā, nu nebija redzēts tiešām vēl nekur. Maza saliņa, bet ir savs prāmis, kas pārceļ pāri uz krasta.
Kāpēc tāds nav starp Valderā ir Mangaļas sala? Somi ir vienkārši čaļi. Par modi baigi nedomā. Ja jāiet uz dušu, tad iesāpinēs. Tikmēr mūsējie mētā salto un laiski peldās zaļganīgajos arhipelāgu ūdeņos. Mēs atrodamies restorānā ar nosaukumu Skola vai kafejnīcā. Vieta ir ļoti skaistu skatu. Vērot vietējo ikdienas dzīvi, tā teikt. Liekas, ka nekas īsti nenotiek, bet īstenībā visu laiku viss kaut kas notiek. Tāda ir plus 28 grādi. Varbūt vēl nav tik daudz, bet ir ļoti patīkami silts, nav pārāk karsts. Svaigs gaiss, visapkārt un forši. Ja jau mazās zivtiņas ir tik daudz, tad noteikti lielās arī mums izdosies noķert. Bārzundā iepazināmies ar somu, zviedriski runājošu somas vārdā Jānis. Viņš mums ieteica doties uz salu, kas saucās Jussaro. Tajā viņš esot dienējis un arī viņš uz turienu došoties un pierezervēs mums vietiņu. Kad ieradāmies, izrādās, ka vietiņu vairs nav, bet viņš mūs laipni paņēma sev uz borta. Tā kā tikšana uz krastu ir tikai caur viņa laivu. Viņam ir gandrīz tāda pati laiva kā mums. It's a very nice evening today, and when we sail around, we meet interesting people. There is a guy who was in Riga a few weeks ago. Yeah, few weeks ago, and we are from Riga. But now we met in Finland. But you're not from this country. You're kind of. No, actually, I'm a Finn, but I'm a Swedish-spoken Finn. So it's a small difference in it. We have about 300,000 Swedish-spoken in Finland. So your home is? In Helsinki. Oh, great. And your name is? Jan Granberg. Jan Granberg. I can't even. Jan Granberg. Jan Granberg. Yeah. Okay, my name is Anja. And I wanted to ask you how everything started with you, with sailing, with the sea, and how did you fall in love instantly with this thing, or it's in family like tradition, or? That's almost a family tradition, because I think I was about 4 or 5 years old when we were out with the motorboats out in a small archipelago in Sipol. And after that, been out here and there with the speedboats, in the utes, out drinking, having some fun, and working then on the cruise ships, and slowly get forward then from the motorboating to sailing. And usually we are sailing then more or less 6-7 weeks in a row. We are here in the archipelago of Finland, Sweden, and also Estonia. So basically most of your life on the water. Yeah. And you probably bring your family with you also when you do it? Yeah, we have all the youth have been around. We've got twins and then a daughter. So they've been out on the boating a long time, and still they are well coming out also. And I think we're in a special place today because you said this is like an island. You've been here before, but not with the sailing, but... No, I was during the army in Finland, so I was on the royal side, while we have just the marine, and we're out here boating, and because we are carrying around the mines and training here on the island, and it's an old army spot, and also old mining from the late 50s. I'm interested in what is your favorite place to visit with the yacht in Europe, or maybe more further? I like quite a lot the Swedish archipelago because it's different to the Finn one, because all the services are much more better on the Swedish side, because they understand to keep the restaurants open after 9 o'clock, while here in Finland everybody's going to sleep because we have to leave in the morning 4 or 5 to get to the next place. So they get stressed out. But you said there's a book, it's written where to go, because it's like a restaurant guide. Yeah. So you're not choosing the place because of the restaurant. How beautiful is nature, but how good is the restaurant? You have to live like with the nature. Okay, we got the free chill, we got the stuff, we got the booze,
but it's always nice to remember everything how it started. You had an old wooden boat, no engine, and just went out and lived what you get there. This is a little bit like wild port also. Yeah. There's not like luxury like restaurants or No. we went today, there was just one soup, it's a local salmon something, and that's it. And it's really nice actually, it's really tasty, so it's sometimes nice to have a little bit less comfort but more like wild nature and wild things around. So how long you've been sailing actually in your life? Like just with the yacht, I mean. Sailing boats I've been out with now for 16 years, and before that I was using just motorboats. So 16 years, that's quite a lot. Do you have any advice for young sailors or something that you learned, like a good lesson? Yeah, the good lesson is when you start to buy your first boat, buy a big one. Because when you buy a small boat, it goes 1 year and you need a bigger one, and then you need a bigger one, and it's like a fucking disease. Your boat is always too small. So I think I heard something that you said about years. If you have 30, then you need like... Yeah, when you're 30, you have to need have a 30 feeder, and then you get 40, and then you 40 feeder, and then you go into 50 feeder. And I'm now 54, and I told my wife it's just going to be 6 years, and then I'm going to believe it 60 feeders would be nice. But she told me that we're not going to buy 60 feeder. But the one you have right now, it's pretty big. So two of you, is it hard to navigate or? No, usually... I saw you yesterday. Actually, you were really good at that. Really like professionals. Just two of you, like. Usually I drive this also alone, and as long as you come in not with the stern just backing in, then you don't have any problems, because you just take the buoy, click it, you get in, you have the balls here behind, not these, but the other ones, and then you just connect your back, and that's it. And then you just start straight out everything. So everything is just how you plan. Think about the wind, your neighbors and stuff. Okay, it was nice to meet you. It was nice to have a little interview with you, and we hope to see you actually in Riga, not just with a car, but come with a boat. And I hope... Skål på er alla, låt oss dricka oss trevligt. Skål! Cheers, yeah? Arī šis restorāns ir ierīkots šķūnī. Te pārdod arī drēbes. Un var aizņemties uzspēlēt ģitāru. Šī sala ir tik forša, tik populāra, ka te bieži atlido arī marsieši. Labi, tā ir gaisma, kas palīdz kaut kādā veidā ķert tauriņus. Tādi nu ir tie smukie somu salrieti. Klusums, miers un smuki skati. Tipiski Somija. Jussaro, tā ir Somu sala, kurā līdz 1967. gadam bija dzels rūdas raktuvs. Līdz 2005. gadam šajā salā saimniekoja arī Somu armija. Šobrīd te ir vairākas pamestas mājas, un šī sala ir vienīgā zināmā pilsētu spoku sala Somijā. Šobrīd cilvēku ietekme te ir tik maza, ka pat meža zvēri lāgā nebaidās. Ar Jussaro apskati mūsu tūri pa Somu salām beidzās. Dodamies atpakaļ uz Igauniju. Netālu no Tallinas ir tāda vieta Lohu salu. Uz turien arī kuģojam. Ļoti interesants nosaukums, bet tā nav sala, tas ir vienkārši nosaukums. Un igauniski tas nozīmē pilnīgi kaut ko citu. Puš sāna vējš, un jūra ir diezgan gluda, tāpēc arī ātrums ir pietiekami liels, un drīz vien jau būsim galā. Lai stūrēšana būtu vieglāka, parasti mēs mainamies. Vienā maiņā ir 2 cilvēki. Mūsu jahtā ir Latvijas karogs, tomēr ieejot kādā citā zemē ir jāpaceļ tās valsts viesu karogs, kas nozīmē, ka mēs pieņemam viņu likumdošanu un apņemamies to ievērot. Šeit redzam, kā mēs noņemam Somu karodziņu un vietā uzceļam Igauņu, jo ieejam Igaunijas teritoriālajos ūdeņos.
Lohu salas osta nav sevišķi liela un pārsvarā tur stāv nelielas jahtas. Te ir viss, kas vajadzīgs – sauna, labas dušas, neliels restorāniņš un velosipēdu noma. Labrīt! Tas ir tik maz banku. Resnuma dievs Korpulēns mums brokastīs ieteica uzcept pankūkus. To arī Anna izdarīja. Paēdīsim un laidīsim uz Tallinu. Cukurs jums ir? Ar balus? Jā. Igaunijā burāšana ļoti populāra. Šobrīd notiek treniņš tieši priekšā ostai, tā kā mazie ir ar burāmies un motoru, mēs viņiem dodam ceļu. Atkal ir smuka, saulaina un bezvējaina diena. Buras sarulētas, motors rūts. Ostā mūs sagaida kāzas. Tad igauņu kompānija noīrējusi kuģi, uz kuru svin arī savas kāzas. Spēlēja pūtēju orķestris. Diezgan smuki. Blakus ostai atrodas Igaunijas jūras muzejs. Galvenais muzeja eksponāts ir zemūdena lembita. Tā ir būvēta 1936. gadā Anglijā. Tā piederēja Igaunijas flotei un vēlāk padomju flotei. Līdz brīdim, kad to izcēla ārā 2011. gada 21. maijā, lembita bija pasaulē vecākā funkcionējošā zemūdene. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, noskatījāties šo raidījumu. Es ceru, ka patika. Ja ir kādas lietas, ko gribat, lai mēs apskatām, vai ir kādi jautājumi, lūdzu sūtiet mums uz studijas e-pastu. Kā arī iepriekšējos raidījumus jūs varat noskatīties mūsu YouTube kanālā vai raidījuma mājaslapā.